Re! Viss ēters ir te! Tikmēr būtiskus atvieglojumus sagaidīs cilvēki ar kustību traucējumiem, kuri ikdienā izmanto dzelzceļa pakalpojumus. Līdz ar jaunajiem vilcieniem, kuri pirmos pasažierus uzņems jau nākamā gada sākumā, visos maršrutos būs arī jaunas platformas. Šodien sākta to būvniecību un plānots uzbūvēt vai modernizēt 48 peronus. Projektēšanas laikā īpaši domāts, lai pasažieru vilcienos beidzot ērti un vienkārši, varētu iekāpt arī cilvēki ar redzes un kustību traucējumiem. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Šodien sākušies pirmie rakšanas darbi vietā, kur plānots izveidot jaunu platformu pasažieru iekāpšanai vilcienā. Jaunā platforma aizstās pašreizējo peronu atgāzenē. Jaunā vilciena apstāšanās vieta būs modernāka un galvenais augstāka. Kad sāks kursēt jaunie vilcieni, vairs nebūs jāturās ar abām rokām, lai uzkāptu pa augstām kāpnēm. Projektēšanā piedalījās arī apvienība Aperons, kas uzstāja uz nepieciešamām izmaiņām projektā, lai jaunie peroni būtu viegli pieejami gan ar bērnu ratiņiem, gan senioriem, gan cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Vērtējot pašreizējo vidas pieejamību apvienībā neslēpj, ka daudz izvēlas izvairīties no pasažieru vilcieniem. Latvijas dzelzceļā ir 11 dzelzceļa stacijas, kuras ir pieejamas iepriekš zvanot, un tur ir speciāli pacēlāji, kur tiek nogādāti tajā vietā, un tad tev speciāls cilvēks gaida, un vienā vietā un speciāls cilvēks sagaida otrā vietā, un patiesībā sakot, tas ir apgrūtinājums. Un bieži vien tieši dēļ tā arī, ka tev pietiek pievērsta pārāk liela uzmanība, dēļ tavas invaliditātes, cilvēka invaliditāte arī neizmanto to lietu. Tev patīk vienkārši izdomāt, iekāpt, braukt, un tā ir tā brīvība un neatkarība. Tieši šīs problēmas jaunie peroni varētu mazināt, cer apvienībā. Ir svarīgi, ka projektējot tiek domāts par visiem, lai visi var visu izmantot. Tas, ko mēs vēlētos redzēt, droši vien, ka mēs arī mēģinājām panākt, un tas mēs mēģinājām izbēgt no visām speciālām lietām, kas ir kādreiz domāts cilvēkam ar invaliditāti. Speciālajā lifti, speciālajā pacēlāji, speciālās sejas, bet atstāt to tā, lai ikvienu risinājumu, kurš tiek veidos, lai viņš ir izmantojams ikvienam cilvēkam. Tā, ja tu eji, nezinu, pirkt biļeti, tad tu eji pašā kasē nopirkt, un ja tev ir jāiet uz peronu, tad par to pašu ceļu kā tādu. Vides pieejamība bijis viens no galvenajiem mērķiem perona projektēšanā, norāda uzņēmumā Latvijas dzelzceļi. Kopā tiks atjaunotas vai no jauna uzbūvētas 48 platformas. Jaunās paaugstinātās platformas tiks izbūvētas 4 pasažieru vilciena maršrutos – Rīga-Jelgava, Rīga-Tukums, Rīga-Skulte un Rīga-Krustpils. Plānots, ka būvdarbi tiks pabeigti jau nākamā gada beigās. Izmaksas gan ir augstas. 48 peronu izbūve izmaksās vairāk nekā 44 miljonus eiro. No kopējā finansējuma 85% ir iegūti no Eiropas Savienības kohēzijas fonda, un 15% ir uzņēmuma Latvijas dzelzceļu līdzfinansējums. Tagad jau arī jau gandrīz pusgadu garumā mums rit projektēšanas stadija, līdz ar to tas nav tikko izdomāts, tas nav pa godu vēlēšanām. Lielākā izdevuma sadaļa ir jebkurā gadījumā šī jauno peronu būvniecība. Tās ir pilnībā jaunas konstrukcijas. Peronu būvniecība gan tomēr sadārdzinot dzelzceļa tūmā esošo komunikāciju tīklu pārvietošana. Visvairāk jaunu peronu būs posmā no Rīgas līdz Skultē. Tiks uzbūvētas 20 jaunas platformas. Dāvids Frenefelds, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.